Es gribu redzēt, kā jūs abi mīlējaties. Kā segas krokās meklēt viens otru. Kā kāja pārliec pār kāju, rokas atver roku. Man jāredz viss. Kurš kur apskāva, kurš kur pagriez uz sāniem, kurš pastiepās un naktslampiņu izslēdz. Es gribu dzirdēt nopūtes un elses, kas izvēršas par klusu zemestrīci. Es gribu just tos grūdienus, no kuriem trīc gulta, visa māja, visa pasaule, no kuriem sagrūst viss, kas citās naktīs reiz tik uzcelts mīlestības maigumā. Es gribu ēnā stāvēt, visu nakti raudzīties, vai aizmigusī roka turēs apskāvienā, vai elpas vienmērīgi plūdīs iekšā ārā, vai grozīsieties murgos galvas svaidīdami, vai sega nokritīs uz grīdas atstādami jūs kailus augstos sviedros drebošus. Vai nemodušies pusnemaņā celsieties un taustīsieties, kas noticis, kas pazudis, kas atstājis jūs bārus, vai jūs sajutīsiet, kā tumsā pāris līd mans vēsais skats?